Ar lielu interesi mācās gan studenti, gan universitātes darbinieki un paralēli tam gatavojas sacīkstēm. Šādu mācību kursu elektronikā Rīgas Tehniskajā universitātē ir izveidojis Raivis Deksnis. Kursa noslēgumā jāizveido radio vadāmā automašīna, ar kuru jāpiedalās sacīkstēs, parādot, kurām tad no kursantiem ir izdevies uztaisīt labāko. Un Uldis Birziņš par to pastāstīs vairāk. Raivis Deksnis ir Rīgas Tehniskās universitātes elektronikas inženieris. Viņš sācis mācīt kādu savu kolēģi elektronikā un sapratis, ka tas interesē arī daudzus citus. Rezultātā tapa īpaši kurs studentiem un universitātes darbiniekiem elektronikā, kura noslēgumā katram ir jāizveido radio vadāmā mašīna. Viņas ir izaicinājums iesācējiem, bet rezultāti un gandarījums visiem ir ļoti labs. Kad mašīnas izveidotas, ir savā starpā jāsacenšas, lai noskaidrotu, kuram izdevies uztaisīt pašu labāko. Princips ir līdzīgs, pamats visiem ir vienāds, bet vizuāli ir katram iespējas pielikt kaut ko savu. Piemēram, šeit viens industriālais dizaineris ņēma un vienkārši visu mašīnu nokrāsoja melnā krāsā un pat svaru optimizēja, izgriežot caurumus korpusā, lai mašīnas būtu pēc iespējas vieglāk. Linards Reinis Rozīts ir viens no kursa dalībniekiem, kurš noslēgumā piedalījās radio vadāmo mašīnu sacensībās, tajās iegūstot 6. vietu. Es iemācījos lodēt tieši šīs super-duper mazās lietiņas, kā arī mazliet vairāk par kopumā, kā šādu projektu salikt un arī kā izpalīdzēt citiem. Linards stāstam, no kā šāda mašīna sastāv. Rāmis ir mums uz vietas atvērtajā darbnīcā griezts pašiem no sava saplākšņa. Plates ir pasūtītas nesaliktas, būtībā Raivis pats ir elektroinženieris, viņš uz vietas uzdizainēja plates. Tad mēs uz vietas tās salikām kopā, pirktās daļas rati, motori, baterijas, plus vēl aizmugurē motors, pirktās daļas visu pārējo mēs saliekam kopā un tādā veidā iegūstam šo te mazo automašīnīti. No 20 kursa dalībniekiem uz startu izgāja 15, lai gan mašīnas pamats un tās mezgli visiem bija vienādi, sacensībās uzvarēja Eduards Puišis. Viņš stāsta, kā tas viņam izdevās. Visgrūtākais laikam visiem bija dabūt to, lai tie zobrati savā starpā ļoti draudzējas. Jo es mēģināju palīdzēt vairākiem un tad tās asītas, ka tu liec iekšā viņas ielietas, ja, un nedaudz jāizrab lielāka caurumiņa ir, lai tā asīta, kad viņa tomēr ir ieliekusies, lai viņa arī bez pretestības griežās. Jā. Un otrs grūtākais bija pašu to platīti salodēt pareizi, kur mums Raivis ļoti palīdzēja un viņš ļoti daudz laika ieguldīja, pēc tam labojot mūsu kļūdas. Pults visiem ir vienāds, bet nu, tur arī ir starpība, kā katrs satais tos joystickus, cik viņi labi strādā. Teiktu, ka tas, kurš vislabāk savu mašīnu nooptimizē, nopulē, ieļo, fokusējas, kā saka, gan uz ritošo daļu, gan uz elektroniku, protams, izvēlas piemērotāko bateriju konkrētajai situācijai, tas beigās arī bija uzvarētājs. Lai gan kurs ir noslēdzies un sacensības jau notikušas, puiši šai nodarbei nedomā atmest ar roku. Mēs jau dabūjām arī tos failus, lai varētu pēc tam arī uzlabot to dizainu un padarīt viņu vieglāku. Tas noteikti būs mūsu plānos, jo pēc mēneša mēs plānojam arī vēlreiz uztaisīt sacensības. Un tad katrs varēs arī izdomāt, samainīt mehāniku un padarīt varbūt ātrāku to ātrumu un žipirīgāk to mašīnu uztaisīt. Uzmanību, gatavību, starts! Caur šādu it kā spēlēšanos tiek iegūts arī ļoti vērtīgas zināšanas. Nākamais mērķis esot izveidot sacīkšu līgu šādām radio vadāmajām mašīnām. Uldis Birziņš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.